skan, zaļo gaismu, zaļo gaismu, skaties uz zaļo gaismu, jā. Skaties uz zaļo gaismu. Kas tas? Ko izdara, vēl es nezinu, ko tā. Ah, es nezinu! Nu, viņš tagad sūti. Jā. Redzi, kur zaļā lampiņa skaties. Nē, uz zaļo lampiņu skaties. Šeit skaties. Uz Edgaru, uz Edgaru. Pasties, kur ir Edgars? Pasauc Edgaru. Edgaru ir pasauc. Pagaidi tagad. Skaties, tur uz lampiņu zaļu, uz zaļo lampiņu skaties. Zaļo lampiņu, zaļo lampiņu. Skaties uz zaļo lampiņu, uz zaļo lampiņu paskatieties. Tu vari pacelt cepuru un pamājāt roku. Aizgai, tā dod. Lampiņu māja roku. Smaidi, santiņi, smaidi. Šeit skaties. Santiņa, uz zaļo lampiņu. Tur tev jāstās, nesties uz ekrāna mazam, jā? Uz lampiņu, skaties. Uz lampiņu, uz lampiņu. Tu ne, tu stāvi ar muguru pretī gaismu. Vai tālāk? Nē, nestāvu. Labu tās varēs kaut ko ne... Viss, viss atpravļēt. Atzīmē visus. Keks izņem ārā.